Bet nu, mainām tēmu, un pirms gada Čehijas galvaspilsētā Prāgā tika parakstīts kodola atbruņošanās līgums. Arī šī problēma ir globāla un ļoti svarīga, ka tā gan uz lokālo konfliktu fona mazliet tā kā ir nobīdījusies malā, šī problēma paliek. Šis līgums start 2. Tāpēc tas bija jāparaksta tāpēc, ka iepriekšējais līgums par kodola atbruņošanos, vienkārši šī līguma laiks bija beidzies un vajadzēja jaunu dokumentu. Obama tagad pēc tam izteicies pēc šīm sarunām, ka viņa sapnis līdz ar to ir kļuvis tuvāks, viņš it kā sapņo, tas ir normāli, tā daudz domā par pasauli brīvu no kodola bruņojuma. Protams, ka tas viss nav tik viegli, arī šī saruna diezgan smagi gāja, mums ir ekskluzīvi, bija ekskluzīva iespēja tikties ar ASV sarunu vadītāju, diplomāti Rose Gottemelleri, un dažos vārdos par to, kā tad šīs sarunas notika un kā šī vienošanās tika panākta, mēs piedāvājam arī jūsu uzmanībai. Jaunu līgumu starp ASV un Krieviju ilgi neizdevās noslēgt, jo bija nesaskaņas par bruņojumu kontroli, kā arī kodolādiņu un nesēja raķešu skaitīšanu. Amerikāņu pusi smagajās sarunās vadīja divu dēlu māte, diplomāte Rose Gottemellere. Viņas viss mūžs veltīts strateģisko problēmu pētīšanai, atomdrošībai un kodolatbruņošanai, dramatiskiem tematiem, bet viņa pati saka, ka ar bērnu audzināšanu reizēm klājies grūtāk nekā starpvalstu sarunās. Un tomēr vispirms jautājām, vai sarunās ar Maskavu, ASV diplomāti un ģenerāļi runā korī vai sadala savas lomas. In working, for example, on my delegation, when we were Piemēram, manā delegācijā sarunās par jauno start līgumu Ženēvā bija ļoti laba jaukta resoru komanda. Valsts departaments strādāja tiešā sasaistē ar aizsardzības ministriju, ģenerālu štābu, ekonomikas ministriju. Tā atbild par kodola uzgaļiem. Es lepojos, ka civilisti un militārie labi sastrādājās. Iepriekš starp Valsts departamentu un Pentagonu patiešām bija liela cīkstēšanās. Pilvalstu atbruņošanās sarunas ritēja nebūt neuzmierīga fona, un arī ceļš uz ratifikāciju nebija glūts, lai gan divu valstu starpā bija pasludināta pārlāde. Diemžēl, ja mēs skatāmies, kas notiek Krievijas mēdējos, pat tad, kad tika uzsākt šī pārlāde attiecībās starp Krieviju ASV, tas fons netika radikāli izmainīts. Viņš tika uzlabots, viņš palika neitrālāks, bet kopumā ASV joprojām tika rādīta tādā negatīvā gaismā. Kad pēc grūtām sarunām līgums pirms gada tika parakstīts, abās lielvalstīs atskanēja arī pretinieku balsis, atbruņošanās novājinot un otrai pusē nevarot uzticēties. Start 2 paredz, ka puses savu kodola arsenālu samazinās par aptuveni 30%. 7 gadu laikā katras puses aktīvo kodola galviņu skaits nepārsniegs 1550, raķešu palaišanas iekārtas 800. Tiek atjaunotas kodola ieroču inspekcijas, kas pēc vecā līguma beigām nenotika. Mēs pabeidzām jauno start līgumu ratifikāciju 6 mēnešos. Prezidents Obama un prezidents Medvedevs pērn aprīlī to parakstīja. Māja vidū paketi nodevām kongresā ratifikācijas procesam, kas beidzās 22. Decembrī tieši pirms Ziemassvētkiem. Man tā bija svētku dāvana pēc grūtā darba. Kongresmeņa līguma pētīja ļoti rūpīgi, debatas bija smagas. Bija arī līguma pretinieki. Viens republikāņu senators teica, ka jebkuru līgumu, kas tiek slēgti ar Krieviju ieroču, ierobežošanas ziņā vienmēr tiek pārkāpt, Krievija vienmēr rīkojas viltīgi un neizpilda līdz galam tos vienošanās, nu, tas ir līdzīgi Krievijas parlamentārieši arī izpilda tādu fonu funkciju. Arī start sarunās Krievijas pusi centās kodola atbruņošanu sakabināt ar prasību Amerikai atteikties no pretraķešu aizsardzības. Presi pauda, ka Maskava grasoties izstāties no vienošanās, ja uzskatīs, ka ASV pretraķešu vairoga mērogi rada draudus Krievijas nacionālajām interesēm. Vēl šādu iegānstu līguma pildīšana nevar apstāties. The START 1 treaty was negotiated in the early 1990s. To īsti es neparedzu. Jau 1991. Gada jūlijā Krievi paziņoja par pirmo START līgumu, ka pastāvot sēkmi starp strateģiskiem uzbrukuma ieročiem un pretraķešu aizsardzību. Proti, kad strateģiskā aizsardzība paliek par stipru, tā var graut otras puses strateģiskos uzbrukuma spēkus. Tagad viņi atkārto šo veco nostāju, bet jau attiecībā uz jauno līgumu. Šīs bažas nav nekas jauns. START pirmo līgumu Krievi pildīja ļoti labi 15 gadus. Pabeidzām 2009. Gadā. Ceru, ka viņi tomēr pildīs arī jauno start līgumu, kas stājās spēkā 5. Februārī. Tagad Krievijai un Amerikai vienā otrā apziņo par to, vai, piemēram, bumbvedēji pošas lidojumos, vai Krievijas vai Amerikas puses, piemēram, pārvietos jaunas strateģiskās raķetes uz bāzēm. Seko datu apmaiņa. Aprīlī sākas inspekcijas. Amerikāņi kontrolēs Krievijas un Krievi amerikāņu strateģiskās kodola bāzes. Bet kāds būs nākamais kodola atbruņošanās posms?
Prezidents Obama, tiekoties ar prezidentu Medvedevu Prāgā, uzsver, ka tagad jāveic tālāk atomieroču samazināšana trijās kategorijās. Pirmā – strateģiskie tālas distances kodolieroči, kas no Krievijas var sasniegt ASV, un otrādi. Tad taktiskie mazā tāluma kodolieroči. Trešie – neuzstādītie kodolieroči rezervē noliktavās. Mūsu mērķis nākamajā posmā ir runāt par visām trim kategorijām. Strateģiskos kodolieročus, kas ir ļoti lieli, var viegli ieraudzīt un kontrolēt. Taktiskos un neuzstādītos pārbaudīt ir grūtāk. Viens no iemesliem, kāpēc Krievijas federācija ir aizējis par šādu norunu izpildi. Pieredzējusī sarunvedi atgādina, ka ASV un Krievijai tomēr ir 90% no pasaules kodolieročiem. Tāpēc daudz darāmā vispirms ir savā starpā. Bet abas valstis uzrunā arī citas kodolīpašnieces spērt līdzīgus, uzticību veicinošus soļus. Kas attiec uz Krieviju, tā satieksme pret kodola atbruņošanās solījumiem lielā mērā ietekmē ekonomika. Un kādēļ gan, lai pārlādi neizmantotu tirdzniecības uzlabošanai ar ASV? Līdz šim šī pārlāde attiecībās starp ASV un Krieviju, viņa pārsvarā ir bijusi saistībā tikai ar startlīgumu, un saistībā sarunas ir bijušas par, no, par pretraķešu sistēmu Eiropā. Un, nu, tagad pat Baidena vizīte, kas notika Maskavā, rāda to, ka amerikāņi rāda, ka viņi ir gatavi arī palīdzēt Krievijas modernizācijā. Medveģevs, viesojoties ASV, bija arī Silīcija ielējā. Tas arī nebija nejauši. Baidens tagad Maskavā, kad bija arī devās ārpus Maskavas uz Skolkovu, arī tās runas, ko viņš, teiksim, runāja, nu, viņi rāda, ka viņi gatavi kaut kāds soļus spert. Protams, viņi arī sagaidīs no Krievijas pretimnākšanu.